Tā ir Edisons. Toņa uzdošanai es lūgtu ielūkoties vēsturē un atcerēties, kā bija 18. gadā situācija Latvijā. Tātad šeit, atšķirībā no Igaunijas, atšķirībā no Lietuvas, atšķirībā no Somijas, bija viss pilnībā sagrauts. Nekā te nebija. Rūpnīcas izvestas, vagoni izvesti, zemi izvagota tranšajās, 4 gadus šeit turējās karš. Pilnīgi nekā. Atbrauca bēgļi, dzīvoja zemnīcās. Un iedomājieties, no 18. gada līdz 28. 10 gadu laikā Latvija izvirzījās Eiropā vadībā sociālā nodrošinājuma ziņā. Iedomājieties, ka pilnīgi no nulles uz vadošo vietu Eiropā. Un tagad ir jautājums, kāpēc tas bija iespējams? Un kāpēc tagad, vai ne, 20 gados, vai ne, mēs braucam uz leju, nevis ejam uz augšu? Tad otrais. Ļoti daudz sarunās visi brēc, valdība slikta, Zaglīga deputāti slikti, Zaglīgi. Bet man šķiet tā, vai ne, kad nelaime jau nav tādī, ka ir slikta valdība. Nelaime tajā, vai ne, kad mēs ļaujam tā sliktai valdībai darboties. Un tagad ir runa par atbildību. Un kāpēc tagad tūkstošiem cilvēku pamet valsti? Ne jau tāpēc, ka tagad ir grūti, bet tāpēc, ka ir bezcerīgi. Un bezcerība ir tāpēc, ne jau tādēļ, ka partijas uzkundzējušās, bet bezcerība ir tāpēc, ka es eju pie kaimiņa, saku, nu davai darām. Kaimiņš negrib neko darīt. Tad visi bēg projām, tagad, kā Kristiāns pieminēja. Jā, man ir personīgā pieredze, izsūt vēstulīca kaut kādu priekšlikumu un uzreiz atbild, kā tu uzdrošinies man traucēt? Un atgriežoties pie Raina, cik es viņu darbos esmu ielūkojies, ir sajūtams, ka Rainis ir ļoti dziļi lasījis Bībeli, domājis par garīgām lietām, un viņš ir domājis daudz tālāk par visiem citiem, kaut kā šajā, ko pieminējāt, es pasaules daļu atbildīgs par visu. Tad cilvēka atbildība, cilvēka solidaritāte, nākt kopā augstāka mērķa vārdā un rīkoties. Un tad tas būtu, manuprāt, tas, kas šobrīd Latvijas sabiedrībā pietrūkst, savā starpā sākt sarunāties. Tad mums ir jāsāk ar to, vai ne, ka jāsaka, mīļie latvieši, beidziet sēdiet mīgās, ejiet pie savu kaimiņu otru latviešu, spiežiet roku un sāciet sarunāties savā starpā. Mums ir no vienas puses milzīga pazemība, ja, pret visu, no otras puses ir drausmīga uzpūtība. Un to mums vajadzētu pārvarēt. Par Raini? No Raina mēs varam to mācīties. Un celt augšā gan Jāzepa un viņa brāļa šīs idejas. Labi, izņem savādāk pasākumu, vienkārši, lai tur... Es tā tikai priekš diskusijas to pateicu.